No nākošās nedēļas Daugavpilī tiks uzsākta ikgadēja akcija Zaļās masas izvešana no privātā sektora teritorijām. Akcijas iniciators un organizators ir Daugavpils komunālās saimniecības pārvalde. Divu nedēļu laikā līdz 1. Novembrim iedzīvotājiem būs iespēja atbrīvoties no zaļajiem atkritumiem, izmetot tos konteineros vai ievietojot tos speciālos maisos. Daugavpils pilsētas mikrorajonos tiks novietoti liela izmēra konteineri. To atrašanās vietu varēs apskatīt mājas lapā grani.lv. No 24. Oktobra līdz 1. Novembrim klienēru birojā var saņemt speciālos maisus 100 litru tilpuma līdz 3 gabaliem un pieteikt maisu izvešanu no savas dzīves vietas. Atkritumu maisus var saņemt klienēru birojā Lāčplēša ielā 10. Atgādinām, ka krūmu un koku zarus mest konteineros vai pamest maisos nav ieteicams, tie ir paredzēti tikai zaļajai masai. Konteineru un maisu izvešana tiks uzsākta pēc 4. novembra.